Uzņēmējs no Ikšķeles radīs kravas elektroskūteri. Tas varētu turpmāk atvieglot, piemēram, pasnieku ikdienu. Ideja jau atzinīgi novērtēta vairākos konkursos, kā arī izpelnīsies ārvalstu uzmanību. Stāsta Diana Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Šis ir kravas elektroskūteris, kur izgudrojas Raimonds Jurģelis. Ideja radās brīdī, kad viņš ar skateboardu devās uz pastu. Ideja radās patiesībā brīdī, kad es ar mūsu pirmo produktu, kas tas skateboards, devos uz pastu pēc pakas. Un nevarēju neko līdzi īsti paņemt, izņemot paciņu. Ar to tad ir vajadzīga mugursoma, bet es ierobežots. Tālāk sekoja skices, vienkāršoti maketi, mini modelīši, kas tapuši Ikšķilnieka garāžā. Tas ir krietni stabilāk, kā braukt ar velosipēdu, īpaši slidenā laikā. Pilsētā, teiksim, ja mēs salīdzinām piegādes ar busiņu un piegādes ar šo, piegādes var tikt veiktas 15% ātrāk. Un, protams, ka var paņemt vairāk līdzi, kā vienkārši vai velkamajā somā, stumjamos ratos vai uz velosipēdu. Raimonda jaunais Rīgs ir pamanīts. Ļoti iespējams, ka tādus izmantos Latvijas pasta pastnieki. Jaunais transporta līdzeklis mums ir ļoti interesants testēšanā, gan lai atvieglotu mūsu darbinieku ikdienu, lai padarītu varbūt efektīvāk šos piegādes maršrutus. Kravas skūtera ideja pamanīta ne tikai Latvijā, bijušas sarunas arī ar Parīzes pastu. Liels izaicinājums gan ir detaļu izgatavošanu, jo testa ierīcēm vietējie uzņēmēji nelabprāt piekrīt izgatavot pa vienai divām detaļām augsto izmaksu dēļ. Detaļas mēs attīstam šobrīd caur Citytus akceleratoru, kas ir tā kā jau ceturtais posms visā mūsu kopgājienā no hakatona. Tad bija viņiem pirms inkubācija un tagad ir akcelerators. Elektroskūteris aprīkots ar kravas nodalījumu, gaismām, skaņām, pagriezienu rādītājiem, pat telefonu uzlādes staciju un visu pārējo, lai šo rīku varētu reģistrēt kā nopietnu transporta līdzekli. Ar vienu uzlādi var nobraukt pagaidām 50 km. Tā ātrums ir aptuveni 20 līdz 25 km stundā. Latvijas pasts testus vēl tikai veic un tikai tad lems par to iegādi pasnieku vajadzībām. Tie testi notiek šobrīd vēl piegādē tādā tiešā veidā mēs nebraucam, bet tīri testēm skatāmies, kuras tās piegādes teritorijas varētu būt atbilstošākas tieši šim teiksim, tā piegādes līdzekli. Kamēr Latvijas pasts vēl testē šo transporta līdzekli, jaunais uzņēmējs Raimonds Jurģelis jau plāno, kā vēl varētu uzlabot un attīstīt esošā kravas elektroskūtera funkcijas. Diana Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.